Sēņotājs. Lass Aleksandrs Kūlainis. Vēlā vasarā, kad pa nakti nolīs lietas un zeme vēl silt un tvaikaini garo, es labprāt eju sēņot. Es jau zinu, kur zem lazdām pat laban izlīdušas no zemes būs tumši rožanas bērzlaps ar svaigiem zemes piciņiem uz viegli izliektās cepurus malām. Es šķiru zaļos papāržu veidekļus un paceļu noliektos egļuzārus, zem kuriem var iedaudzīt baraviku brūnos kupolus. Zem altiem bērziem, izšķiezdamas koši sarkano krāsu, aicina viltīgās mušmires. Kapucīnietes tā oranžās cepurēs, bet jaunās apšu peciņus smalkā, garā zālē atgādina mazas, tikko izseptas viegli aptvīkušas ķimeņu maizītes. Zem jaunām eglītēm no sūnām lien ārā gailenes, kā zelteni ziedi. Rūdmieši norā atgādina maigasātas austiņas, kuras piekļāvušās pie zemes, klausās viņas dziļākos čukstus. Pirksti pieskaras tiem kā dzīvai smalkai miesai. Nolāstais kātiņš tuliņ piesūcas ar sārtu aromātisku sūlu. Bet turpat blaku savu kāda soņu sēnē līdzīga izskatā glūži, tāpat kā līdzās daļai patiesībai staigā meli. Jauk ir tā klījot pa pirzēmi norēm, vērojot zemi, kā tā vasaras beigās izšķiež savus radošos spēkus. Putņi vairs nedzied, kaut gan aiz krūmiem šurta vēl plūkšim jau modrie spārni. Bet, kad seņotais atcēstas uz celma, kurš uzmaucis par acī mīkstu zaļu sūnu cepuri, tad pasaku teicēja zīle bērziņa zarā vēl iečukst viņam kādu pasaciņu. Reiz bija ķēniņš. Viņš bija augsti mācīts un gāja sēņot ar grāmatu rokā. Ķēniņš mīlēja gudro nevainīgo dabu, kā grāmatā bija rakstīts, bet tā viņu piekrāpa uz katra soļa. Līdzās labajām sēniem ar gludām un pieglaudīgām sējām stāvēja sūņu sēnes un prasījās iekšā viņa grozā. Viņš mīlēja arī tautu un gan zēnam pakolu biksīties, kas to sēņojot paudī pa savām ganību norām, ļāva nes savu svārku pēlēm išūto malu. Tālāk sako viņa galma kungi. Caur zelta brilli, kas bija zema noslīdējis uz viņa plānā deguna gala, ķēniņš skatījās grāmatā, kur dabiskās krāsās bija uzīmēta baravika. Nemaldītos, tur vēl lieliem zelta putiem stāvēja apakšā kungu sēne. Tanī palūkojies, viņš skatījās apkārt sēņojot. Kungu sēne, tas klusām dumsējus runāja un likā savā grozā pie baravikām treknās glomenes. Kungu sēne, bet ganu puika aizlicis dēlnu mutē priekšā čukstēs krūmu pusi. Suņu sēne, ko tu teici, galma kungs, kas puikam seko jautāja? Es, kungs, es neko, puika atbildēja sašķiedrums muļķīgā smairā savu mūsaino sēņu. Atpakaļ braucot karietē divi galma kungi runāja, ka ķēniņa sēņa grozā viss nesot kārtībā. Viens bija nopratis, ko čukstēja gan zēns, otrs, novietodams, kuri ratos, bija manījis nelabu smaku. Diezin, ko viņš tur esot salasījis. Vajagot viņam to sacīt? Jā, vajagot ķēniņam atvērt acis. Trešais, kas bija sēdējis klusu, iejaucās sarunā un teica, ka ķēniņš nevarot maldīties, un bez tam viņš tak esot skatījies grāmatā. Abi pirmie apklusa. Kā arī ķēniņš varētu maldīties, ko tad viņi varēja teikt par grāmatu? Tā tak bija vienīgais patiesais gudrības avots. Nē, grozā varēja būt tikai labas sēnes. Un ja arī ķēniņš būtu tur ko nelabu ielasījis, viņš pats to pēdīs. Bija tikai viena nelaime. Dažreiz ķēniņš, kas bija pie laba prāta, saviem galma mīļiem kā sevišķu žēlastību piesūtīja labāko skumies no sava galda. Bet katrs mēģinājums apvienāties, ka šodien šī žēlastība viņiem ies garām. Pilī ķēniņa pašlasītā sēnes svinīgi nodev vidējai. Tā bija vienkārši zemnieka sieva, ķēniņš bija viņu ļoti iemīlējis, tāpēc, ka tā labi prata sēnes gatavot. Vituēt atsēt sēņu grozu, izbīsies virēji saņēma rokas, vai man dieniņ, kur tas vecais mērkaķis te ir salasījis. Viņa apsēdās pie grozu un sāk raudāt slaucītām asaras, kas bagātīgi plūda pa viņas sārtiem apaļiem vaigiem zilā ķēķa priekšautā. Ja es ķēņam tās pagatavot, tad viņam jāmirst, labās jau domāju. Et viņai piepēš bija tā, it kā tā jausīs, kāds būtu ko iečukstējis. Viņa sēni noskaidrojās, un viņai ienāca prātā lielais melnais ķēniņa suns, kurš pie mielas sēdēja,
un tam klāt, un kura vilnas mīkstās sprogās tas ēdot noslaucīja pirkstus. Tas var vien nāca viņa pretī, ka tā nes ēdienas uz ķieniņa galda. Vidēji apmierinājās, viņas platā labsirdīgā seja smaidīja. Viņa pagatavoja ķieniņa salasītās sēnes ar savu labāko mākslu, bet liekot tas vakarā uz mielasta galda, tā paklupa ar ķieniņa sūni, kas gaisošņā dabas slējās viņai pretī. Ļoda saprīs un dargais vidums izlīvs grīdes. Tikai suns paguva ierīt no tā pārku mosu. Ķēniņš bija saīdis par sabojoto mielas un likvidēja atlaist no vietas. Bet otrā rītā viņam ziņoja, ka viņa mīļotais suns nakti nobeidzies. 1941.